Klausies Nacionālo skroderdienu speciāla izlaidums. Dita Lūriņa, Ainārs Ančevskis un Aigars Runģis. Labdien visiem! Es jūtos ļoti pagodināts šodien iztaujāt skroderdienas Silmačos aktierus. Un abi aktieri, gan Ainārs, gan Dita, ciemojās Valmiera mužā mēnesi atpakaļ, un tad es izrādīju visu savu alu skatlus, kā mēs brūvējam skroderdienu alu, un kā mēs viņu raudzējam, un kur mēs ūdeni ņemam, un cik es atceros, ka Ditai tā bija pirmā reize, kad viņa arī ciemojās alus darītavā, un bija ļoti daudz jautājumu. Un tāpēc šoreiz es gribu ieskatīties jūsu virtuvē un uzzināt vairāk par to skroderdienu virtuvi. Un tad, pat cik esmu ļoti, ļoti nu, tā kā arī satraucies, es šī arī man pirmā reize ir šādā lomā izvaicāt aktieru, tad esmu sagatavojis pie kā pieturēties. Man ir daži jautājumi, bet tad būs interesanti izzināt. Un tos jautājumus man palīdzēja uzrakstīt Valmiera mužas saimi, kuriem ļoti, ļoti interesē uzzināt vairāk par skroderdienām. Un tad ķersimies klāt. Aida. Un tad tas pirmais, par ko mums vienmēr likās interesanti, pajautāt, kāda ir jums kā aktieriem pašas pirmās skroderdienas, vai nu kā apmeklējot izrādi, un tad pēc tam varbūt arī, kad jūs paši pirmo reizi spēlējāt izrādi. Jo man pašam tāda pirmā atmiņa, kas atceros Valmierā, ka es gāju ar vecākiem uz Valmieras estrādi, un tas bija nu, kaut kādi man varbūt 6-7 gadi, ja, un tad galvenais, ko es tur atceros, ja es atceros, deja ap krūzi un, protams, arī tur krāstnes, ja, ka tur uzsprāga un kaut kur viss tas pārējais ap to pirmsjāņu laiku. Un tā ir, man liekas, iespējams tāda arī nu, pirmā mana atmiņa vispār par teātri, ko es ar vienu šodien atceros. Jo nu, varbūt bija kaut kāds varbūt bērnu izrāžu kaut kādas vēl atmiņas. Un man likās uzzināt jums, kā bija jūsu pirmā atmiņa par skroderdienām. Tavu pieredzi ir tāda, ka mēs izstāstīs pieredzi un varēsim laist titrus tur visu. Nē, nu, man pieredze tāda, ka es pirms redzēju skroderdienas viņā spēlē, vispār es nezinu, vai es tā normāli redzēju no malas. Nē, laikam esmu kaut kad, jā. Bet, nu, Liepājas teātrī mana mamma spēlēja Ieviņu un es spēlēju Toniju. Un jā, un tad bija arī 10 dienu izbraukumu vasarā, tā kā manas skroderdienas bija gan pirms jāņiem, gan pēc jāņiem. Un viss viena no tādām manu situāciju raksturojošām lietām, ko var izstāstīt, ir tas, nu jā, man bija 6 gadi, kad es sāku, man liekas, sāku, jā, nu, tur. Un vienu cikot bija skolā sagatavošana, un kaut kāds pirmās skolas dienas un kaut kas tāds, un mūs tēt aizved uz klasēm, un tur, un māc krien pa tukšiem gaiteņiem, un meklē, virina visas durvis, jo ir izrāde, dodiet man to bērnu, viņš nevar mācīties, viņam jāiet spēlēt izrādi. Tā kā, jā, un man ir tā laime tad no Tonijas uz Ieviņu, no Ieviņas uz Zāru, no Zāru uz Antoniju. Tā kā, jā. Tāda skroderdiena tāda karjera, tāda pilnvērtīga. Jā, man ir karjera, jā, pilnvērtīga. Jā. Man šķiet, man tas pirmais televīzijas ieraksts taisni no Druvienas, kur Lāsma Šoriņš un Norenbergs ar Ģirtu un Astrīdu. Bet jā, tas laikam ir tāds pirmā, jo ja tiešām tā jāpadomā, vai es esmu kādreiz sēdējis zālē un skatījies Silmačus, man šķiet, ka nē. Nē, jaunajā Rīgas teātrī. Kairišu variantu, jā, es sēdēju, tur bija, jā, tur es skatījos pilnvērtīgi zālē, bet tā kaut kad bērnībā, jā, drāmas teātra iestudējumu dzīvajā laikam, es redzēju un pārējie, kas ir televīzijā, jā. TV. Tā kā, tad jāatsēdus nozīmē, ka jūs pirmā pieredze īstenībā ir uz skatuves ar skroderdienām. Tā tieši sasaistījā. Un tad mums likās interesanti, ka nu, skroderdienām ir, nu, kopš tas ir uz skatuves, cik gadi? Nu, ir 100 kaut kas, ja? Kopš tas pirmo reizi tika iestudēt. Ja? O, jā. Jā. Bet jūsu pieredze ir kaut kā 20 plus gadi, ja? 30 gadi kaut kur pieredze, ja? Tā kā uz skatuves skroderdienu pieredze. Nu, tad drustiņ. Man šķiet vairāk, ja to Toniju nu, skaitam vēl vairāk, klāt, tur tā. Un kā liekas, ir, kas ir mainījies, ja, ja tiksim, atcerās tiksim, tos iestudējumus, kas bija tajā laikā, un tagad ja iestudē, nu, kas ir varbūt tā pārmaiņa, ja? Vai tajā kā iestudē, vai tajā kā skatītāji to uztver, vai ir kaut kāda pārmaiņa, 30 gadu pārmaiņa?
Tas aizkustinošais ir tas, ka vienmēr, kā ir jauns iestudējums, kā jauna versija, tā nedar. Pirmos gadus nedar. Jo es zinu, ka man ir skatīts, ka viņa nelec kā ieviņa tik augstu kā lāsma vai dačuks. Tas nedar un šitas nedar. Līdz izveidojas, pirmkārt, pieņem, tad izveidojās tā paaudze, kas tā kā aug ar šo variantu. Un tad ir atkal nākamajam grūti, jo principā nedar atkal tas iestudējums. Bet pašā teātrī iekšā, tieši Nacionālajā teātrī, kur, man liekas, ir viss tādas tās saknes stiprākās, ka jau no versijas uz versiju pāriet tie labie aktieriskie vai režisoriskie atradumi, viņi tiek tā kā jau ņemti līdzi kā Blaumaņa teksts. Jā. Un par daudziem ir, nu tas nāk no dumpja, tas nāk no tā, tas nāk no šitā, un mēs to tā kā velkam līdzi. Un protams, tā laime ir pielikt kaut ko savu klāt. Un ja tas izdodās, tad tu vari būt apmierināts, ka nākamā paudze varbūt ņem jau visu tavu kravu un vēl to tavu devumiņu. Man jā, laikam to, ko es nozagu toreiz no šoriņa, tur, kur Dūdars prasa, kur tad palika tas... tas pulvers, un tad bija tas šoris taisīt. To es atļāvošu no šora nozaga, bet principā tā... No, es nevaru iedomāties, piemēram, kā ar vecākiem kolēģiem, ja? Bet, piemēram, man tagad spēlējot Dūdaru, nu, man ir grūti skatīties uz šo rūdi. Jā. Jo es esmu, tā kā Dita teica, es esmu priecīgs šajā iestudējumā par to, kas ir atrasts attiecībā uz Antoniju un Dūdaru, uz Elīnu un Aleksi, un šajā iestudējumā mazā Tonija nav tikai piekabīta, kas aiziet pirtiņā, pasaka, ka grib, un... bet atkal, jā, tā kā ir spēlēts gan Kārlēns, gan Rūdis, tad ir grūši skatīties tieši atkal tās lietas, jo tev ir, protams, savu pieredzi, tu esi izdomājis savas lietas, tev ir bijis savs darbs ar savu režisoru, laikam, es joprojām esmu tādī kategorijā, kur grūti man pieņemt šos trīs bērnus. Jā. Tā kā tad Dits ieviņa noteikti bija pareizāka par to šo patreizējo, ja? Un tad Ainā Kārlēns bija pareizāks par to patreizējo. Ja? Tur viss bija daudz ģeldīgāk. Jā, tur zāli bija zaļāk. Ja? Tur viss bija. Man tieši, kad vakar vai aizakri messengerā pēkšņi uzraksta cilvēks, kas neesmu gadiem satikusi, un viņš paši, ko tu tais skrodardienās tur tagad spēlēji? Es saku, Antonija, liecies tu mierā, kas tu par Antoniju, ja viņa esi un paliec, es šito neskatīšos. Ja. Bet es, piemēram, nu, arī tā apzināti un ar sirds siltumu no savas bērnības paņēmu līdz savā Antonijā, es saku to, ko tad tev tas Antonijos nodarīs, ka no viņa tik svēši atvadies? Es nezinu, vai Blaumanim ir svēši tajā laikā, vai teica svēši, bet katrā ziņā Liepājas teātri Ilga Martinsona, kad es biju Tonija spēlēja Antoniju, un viņa teica to svēši. Un man tas ir tā kā, man liekas, nu tā. Un tad ir vēl tas, ka es no bērnības un ļoti daudzi, tiksim, manas paaudzes cilvēki, mums nerunājot par vecākiem, vai kā ir visu to bērnību klausījušies Blaumaņu valodu. Un tad, ja nāk tā kā jaunā paaudze, kas to nav ar to uzaugšu, tu uzreiz saproti, cik viņiem sveša tā valoda mutē, un kā viņiem viņa nelīp. Bet tā lielā bauda ir tieši runātajā vecajā kaut kādā valodā, melodijā. Jā. Tur atrast to skanējumu, tiem vārdiem, tiem teicieniem un viss. Jā. No vārdu melodija, jā, kurā jā, var arī ņemt līdzi no vienas izrādes uz nākamo. Mm. Bet tur jau arī tas risks. Nedod Dievs, tu kaut ko ne tā pateiksi. Es pieļauju domu, ka zālē ir nu kādi 30-40%, kas aizvērtām acīm, viņš tie var nocitēt visu izrādi. Tā kā tur arī nekāda tāda baigie fušiera nav pieļaujama. Tā kā tas īstenībā, redzot to, ka teiksim, noteikti jums ir skatītāji, kas arī no šo versiju ir skatījušies jau tur 10, varbūt daži arī 12, varbūt jau 13 reizi, tad nu, jums ir viss tā kā pēc notīm, ja? Tā kā ir tur nedrīkst nekas atšķirties. Ja? Nedrīkst, jo to dzird. Un tas tā kā izkrīt no ritma, tu pasaka kaut kādu citu vārdu citā vietā, un tas izkrīt pilnīgi, jā. Un pats jūt, un citi jūt, ka tu tur kaut ko... Tas bija, mēs ar Daci Bonāti bijām, neminēšu nevienu konkrētu, bet arī mēs aizgājām pastīties viens Ilmača iestudējumu. Un pēc tā,
pēc tā iestudējuma mēs sapratām, ka laikam ļoti slikts tulkojums ir bijis. Jo tur tiešām no Blaumaņa valodas bija ļoti, ļoti maz. Un tie bija jauni cilvēki, kas spēlēja. Un tur tiešām tur ir smeķis tieši tajā valodā, tajā melodijā. Un tajos vārdos, cik sākumā viņš grūti tev ieguļ. Tad, principā, tad, kad viss ir apgūts, es pat nevaru iedomāties, kā savādāk to var pateikt. Jā, tā kā. Bet tad uzreiz tāds otrajā, nu, tāds citādāks jautājums ir, nu, kad, nu, skaidrs, ka jūs esat profesionāļi, ja jūs tā kā spēlējat šo izrādi arī šogad, jums viņi ir jānospēlē, nu, cik reizes ir? 11 reizes, jā. Jā, un jūs viņu tagad spēlējat tieši šo versiju, arī jau, nu, tā kā ir norīt šeit teātri, viņi ļoti daudz reizes ir, vienmēr licējis jautājums, nu, neapnīk? Neapnīk, jā. Jā, jo tas ir kaut kāds tāds tā kā īpašs rituāls. Jo tā sezona, kur ir jābeidz ar kaut kādām 11 cilmeču izrādēm, tas ir kaut kas tāds tāpnev izrāde. Tas ir kaut kāds tāds process, kurā jābūt. Jā. Un tā ir tā īstā Jāņa svinēšana vismaz man. Jo var ir sanākt tā, ka tagad ir 11, bet pašā sākumā man šķiet, mēs kaut kādas 18. Jā, bija ir kaut kādi rekordi, jā. Bija kaut kādi ap 20. Nu tā. Un tad tas vidus posms ir tāds, bišķi tāds, nu, tā kā ņemot vērā to, ka te arī nav katrs cēliens stundas 10, tad pa viducīt varbūt ir tāds, bet pie šāda izrāžu skaita, kaut kā ņemot vērā to, ka es jau, piemēram, Kuldzs Anži ir otrs dūdars, ja, tad bišķītiņi mazāk ir. bet neapnīgi, nē, tas, ko tā kā varētu, tā kā Dita teica, jā, ka tā ir tā Jāņa svinēšana. Un ņemot vērā to, ka man, piemēram, te uz daudz teicis, ka man negaršo ķimenes, jā, un cevišķi, ja ir siers ar ķimenēm, un tad, kad vēl bija iepriekšējais iestudējums, un kur bija jāpēr šis te gabals, siera gabals ar ķimenēm, un ja tas bija 18 vakars pēc kārtas jāpēr bankā ķimeņa necienītājama, vesels tāds gabals, un tad uz Jāņiem atbrauc ciemos draugi un tā uzdāvina tādu rituli ar sieru, kur ir šeit daudz ķimenes, un tad, domāju, tur baigi varēja atrauties. Nu, bet pēc visa vajadzētu būt tā, ka tev iegaršojas, ja šeit tu tik intensīvi strādā pie ķimeņa pārstrādāšanas. Ne. Iestudējuma laikā mēs viņas baudu, bet ārpus iestudējuma ni. Atpūšās. Atpūšās, ķermens atpūšās. Bet tad es arī domāju, teiksim, tā, ka, nu, ka jums sanāk pirms Jāņiem, nu, 11 reizes nosvinēt Jāņus. Un tad pienāk tie īstie Jāņi, tad jautājums vēl pietiek pulveri arī svinēt īstos Jāņus, jo pirms tam jau ir 11 reizes nosvinēts, jo arī, nu, mēs Aldarītavā jau kopš, nu, jau pēc lieldienām sākam gatavoties Jāņiem un tur brūvējam un pirms Jāņiem gādājam, lai visiem ir alus, visādos pasākumos esam, un tad pienāk tie īstie Jāņi, tad liekas, paldies, viss tagad tā mierīgi, gribas tagad tā mierīgi. Kā jums ir tā kā, ka sanāk 11 reizes svinēt Jāņus un tad vēl 12. Reizi vai 13. reizi kopā ar ģimeni? Pietiek vēl pēc tam enerģijas arī tad ar ģimeni nosvinēt? Nē, nu mūs vieno šī sajūta, ka iededzam ugunskuru, apsēžamies, nedaram neko. Mierīgi. Pilnīgi, jo mums ir, pie mums brauc ciemos jau tagad gadiem ir tā tradīcija, mums ir tāds draugu viens bariņš, kur mēs tiekamies, un jā, es esmu pateicis, ka, mīļie draugi, jūs varat droši darīt, ko jūs gribat, bet mēs puiši braucam pakaļ mējām, dāmas iet pļavā pakaļ ziediem, sataisam vainagus, un tad, jā, tad uztaisam kopīgi zupīti, un tad lēnu garu, bet nē, nekādas lielās evaņģēlības kaut kā. Bet tas atkal ir kaut kāda tāda neatņemama tā sastāvdaļa. Es no tēta ir vecais lentinieks, kur vēl uzliek Ilmāru dzeni tur vai Čikāgas piecīšus. Un kaut kā laikam pat reizēm ir forši, ka tu ar to ģimeni sēd pie tā uguns, kur jau principā visu laiku jau tas skrējiens baigā runāšana jau nesenāk. Un tad cīnies ar odiem, sēd pie uguns, kur baud dažādas dzērienas un dažādas uzkodas. Tu esi pārēdies līks vienkārši. Bet kaut kā tā, tur tieši tas smeķis, es iedomājos, ja tur tagad būtu tāds anormālās ēberģēlības. Anormālās nevajag, bet es zinu, ka vēl ir jau tas, ka mēs nospēlējam silmeču, un tad nereti ir kaut kādi Jāņa pasākumi, kuros ir vai nu jādzied, vai jāvada, vai vēl kaut kas tāds.
Un tad un tā ir arī tāda laba alternatīva. Tev vispār nav jādomā, ko darīt ar tiem jāņiem. Jo tad tu nostrādā, un tad tu kaut kur pret rītu, pie kādu uguns, kur pieklūpi, kur tevi sagaida jau tādi, nu, tie pakaļpalicēji, tie, kas visilgāk to turē. Un tad, kad bija viens tāds gads, ka pēkšņi, bet nav, tie jāņi tā kā būs jās, viņus atceros to. Tā, ko, kā to dara? Ko tagad lai dara, ka viņi tagad būs jāsīt? Es laikam tīri tāpēc tiem ļoti reti, kad piekrīt tādiem publiskiem tiem jāņu pasākumiem, jo tu zini, ka tur ir tie radi, un ir bijuši tādi gadījumi tiešām, ka tu visu sagatavo, viss radi atbrauc, tad viss redz, viss notiek, aizbrauc, un tu atbrauc, un tu tiešām tu redzi pie uguns, kur sēž daži tādi izturīgi, un skaidrs, ka viņi jau tur ir runā jau trīs dimensijas arunas. Un tu nevar ielikt. Un tā bišķi tā kreņķīgi paliek. Tu saproti, ka laikam ka tieši tā sēdēšana pie tā uguns, kur taisni, tas ir tas, kas baigi iztrūkst. Varbūt ir, nezinu, tad uzreiz 22. Vai, nu, kad ir gal izrādi 22. Jā. Tad uzreiz vajag braukt uz uguns, kur jā, pēc tam pasēdēt. Varbūt. Jā. Bet, labi doma. Varbūt tad šitiem pat arī vajag. Jā. Pie fasādes uguns, kur un sēžam. Es pieļauju domu, ka tur būtu arī daudz skatītāju ar mieru palikt. Jā, un simtgades alejā nozolvāja nagi. Noskūsim simtgades aleju. Nu, kad kaut jauna tradīcija. Jā. Bet tad atgriežoties pie izrādes, nu, viena lieta, kas mums arī pašām liekas ļoti interesanti, ir, ka, nu, protams, ir dziesmas par to, ka Dalutiņas vecais brālis, ja tu par mani vecākais, es nomiršu, tu paliksi. Jā. Bet interesanti ir pa Blaumeņa skroderdienām Silmačos, kāpēc viņas ir tik ļoti dzīvelīgas, ja varētu tā teikt. Ja? Izņemot, varbūt, nu, kopš pirmo reizi iestudēja, ja varbūt, ka tā nebija ļoti novērtēta lūga, bet pēc tam visos laikos tas ir bijis tik ļoti pieprasīts un tik ļoti skatīts un tik ļoti mīlēts. Un es vienkārši vienmēr domāju, kur ir tas noslēpums, ja? kur ir tas fenomens vai kur ir kāpēc un kā jums liekas, ja, no jūsu puses, no aktieru puses, no skatuves puses raugoties, kur ir tas lūgas noslēpums? Nu, tur ļoti grūti ir pateikt, kā bija tamī padomu laikā, tur bija tās ka tur nedrīkstēja teikt brūķētu mante, ja. Jā, Antoni, ka tur bija tās dažas cenzūras, korekcijas, ko padomu laikā ievies. Bet tas fenomens man īsti man nav tāds, nu, tas ir, nu, tā kā Ziemassvētkos tu gaidi, kad tu saņemsi to paciņu ar tām konfektēm un to mandarīnu smaržu. Tāpatās es pieļauju domu, kaut kāda šī te smarža, šis kaut kāds rituāls. Man īsti nav. Man liekas, tur ir tas, ka tai lugā nesaprotamā veidā ir savienoti visi iespējamie žanri. Nu, vienkārši visi, gan melodrāma, gan traģēdija, gan komēdija, gan delartiskā komēdija. Nu, katrs tas trīnieks vai žīdi vai jaunieši vai mīlētāji vai kas. Ir tāds tas spektrs. Un otra lieta, man liekas, ka mēs tik pilnasinīgi optimisti, tādi dzīves optimisti, kur izdzīvos jebkurā situācijā, vai tev ir sarežģīta mīles vai finansiālā situācija, ka tu tā kā izgriez to un kaut kā dzīvā, man liekas, tas ir tas, ko tas latviets beidzot savā dramaturģijā, kurā ir tikai bēdas un šausmas un pazuduši dēli un es nolieku savus vieglās dienas, saka Dievs, un tas viss ir Blaumanis, ja? Vai arī Jāzeps, kurš aiziet un kaut kādu tikai atnesīs mums sauli un viss mums ir slikti. Un te ir pēkšņi viens, viss mums ir labi, vai es esmu pirtiņā vai kur, bet es tā kā dzīvoju. Un, man liekas, jā, tā pilnesinīga temperamentīga, bet nevis sveša temperamenta, bet tā sava temperamenta klāt būt. Un tajos pelēkajos svārkos, bet es esmu tāds. Es gan mīlu, gan gribu, gan misu iedzert, gan to, gan šito. Man liekas, jā, ka nu, kaut kas tur varētu būt. Tu jau ņem tā kā Valmieru mūžas dziļurbums. Es tur biju. Es tur skatījos, kā tais kaklos, tais lielajos, tur viņas pat kakliem nevar saukt. Kā tur viss brūvējās. Es arī brūvējos paralēli. Es tā kā zālīti virs tā dziļurbuma. Es tā virspusē. Jā, es tā mierīgi. Es gaidu katru gadu, kad būs tā zālīti.
Un tu uzreiz, tā grodi. Bet redz, tajā lugā var atrast gan tas, kuram zālīt, gan tas, kuram dziļurbums. Laižam titrus ātri, ātri reklāmas pauzes, kamēr no kašķis. Jā, bet ja mēs tagad tur ejam dziļāk tajā dziļurbumā, varbūt tad mums pašiem bija arī prieks un gods arī apmeklēt teātru muzeju. Un tad mēs jautājām Jānim Siliņam, muzeja direktoram, Nu, kur ir tas atkal Blaumeņa lūga, tas DNS, kur ir tas noslēpums, ja, kas viss tās viņa lūgas vieno. Un viņš teica, ka tās viss lūgas vieno latviešu galveno attiecību problēma, ka tā ir nesarunāšanās, no noklusēšanas, ka cilvēki neizrunā lietas. Ja. Vai cik pazudušais dēls, kur neizrunā lietas, ja? Vai tur varbūt nav sēnā kaut ko arī varbūt tur neizrunā, ja? Kad galvenais ir, kad netiek izrunāts. Un tam man liekas arī, nu, skroderdienās ar tur tie pārpratumi, ja? Tur, man liekas, divas trešdaļas, ja, viss ir no tā, ka neizrunā. Un kad arī jums savos tēlos, cik jūs jūtiet to, ka tur, nu, tā kā tiek, nu, kad netiek izrunāts, kāpēc neizrunā, taču varētu izrunāt. Nu, latvietis nevar tā vienkārši izrunāt. Nu. Nē, Dūda, principā, Dūda ir tāds, tāds vienu brīdi, kad mēs runājām, tāds, nu, nezinu, ute vai gnīda, nu, ka, nu, viņš ne, viņš tā klusītiņām, viņš maļu visu tur, tur bišķītiņu pabaks, tur bišķītiņu pabaks, tur, un tikai, nu, tā neatrisinājumā tā, tā. Jā. Arī, principā, sēž un gaida, kad Antonī viņu bildinās. Mm. Principā. Principā, jā. Nē, nu, labi, nu, viņš ir sāpināts ļoti. Lai gan mēģinājumos atceries, es vēl tev teicu, es teicu, kur tu biji, kad apkrit vecais? Ko tu nebrauc? Es sienaukšā gulē, kā tu nāku gaidīt. Pa ne, ne, jāpaņem jauns čaus, lai vispār atraptos. Jā, jā. Un vēl jāuzaicina par... Skrodari mājās, lai šuji, un tikai tad izkustās. Nē, nē. Jā, visādi. Mēs tur mēģinām viens otru nest cauri. Klusītiņām bez runāšanas. Mm-hmm. Jā, tad, jā, tā kā, ja gribas, lai arī ir Blaumanis katram savā dzīvē, jā, tad nesarunāties. Jā. Ak, Dievs, mums tas ir dabiski. Mums tas ir dabiski. Katrā latvieti ir Blaumanis. Blaumanis sēž, jā, sēž. Tā kā, absolūti. Un vēl arī, teikt, jums ir nu, tik daudz gadi, kad jūs esat arī spēlējuši, un kā jums liekas, ir kaut, nu, kas ir kaut kā tādi interesantā tie kaut kādi atgadījumi tādi, nu, tā kā kaut kā varbūt no jaunie studējumi vai no kāda, ar kuriem esat gatavi padalīties. Nu, piemēram, man uzsākot brūvēt, interesantākais atgadījums ir tas, kad es pirmos divus gadus vispār paliku bez alus. Ja? Tā kā pirmajā gadā man galīgi nesanāca alus tādu, kādas gribēju, tāpēc arī nevarēju likt. Un otrā gadā, nu, jau divas nedēļas pirms Jāņiem alus bija beidzies, viss bija nopirkuši un es arī paliku bez alus. Un tad es trešajā gadā jau sarūpēju, lai ir. Ja, bet tā kā likās ļoti interesanti, ja, kā tā izjust to kurpnieks bez kurpēm. Galvenais, lai visiem ir labi, ja, lai visiem tiek. Ja, un tad tā kā pats palika bez alus. Bet šogad es nedraudu. Kurā iestudējumā tas bija? Šajā vai iepriekšējā? Kur, nu kā, nu vairāk vai mazāk vienmēr uz to pēdējo izrādi vai kā, ka tur sanāk, nu tiešām, nu visi, jā, kam nav slinkums, tur ņem līdzi savus bērnus un vienmēr uz tās skatos, tu tā aptēr nojaut. Nu tur ir, re, kur ir Ditas puika, tur ir mans puika, nu tu tā, tā. Un tad Jāņa skatā ir viena meitene, arī viss kostīmā, visa vainadziņa, viņa ar visiem draudzējās, ar visiem. Beigās, nu klāt, tu tā neies prasīt, no saistībā ar kuru kolēģi tu esi, bet viņa tā dzīvojās, un viņa pēc tam arī uz fojē, un nāca klanīties, un viss. Un neviens nesaprot, no kuras puses viņa ir. Un pēc tam tikai atklājās, ka tā bija meitene, kas bija publikā, un viņa bija saderējusi ar saviem draugiem. Viņa tieši arī sēdēja malā, tad, kad nāca viss dzelskārā vanagi, viņa hops uzlika vainadziņu un uzgāja, ka viņa uzies uz skatuves, ka viņa piedalīsies šajā iestudējumā. Un fenomenāli. Bet viss tas tā, ka... Bet meitene ļoti organiski. Tā kā tu esi metis izaicinājumu skatītājiem. Es tā padomāju, ka tu tagad palaidi tautā, ka vēl kāds nesadēja. Mīļie skatītāji, esiet radoši, jā, jo, kā teikt, dzelskāju un vanagu pulks paliek aizvien švakāks. Tā kā... Tur viss kaut kas. Kādi vēl fušieri tur ir bijuši? Tur ir daudz. Da, bet es mūsu... Nu, mums jau... bija tā, ka Maņakovs aizcirta durvis tā, ka Kārlēns netika vairāk iekšā. Bija iepriekšējā iestudējumā, bija vienkārši durvi rāmis un durvis. Nu, un viss, un Mārts, kā Aleks, ka gāja prom, nu aizcirta tā, ka viņš vienkārši ieķīlējās. Pēc tam ir jānāk Kārlēnam.
Kārlēns, no šīs puses es tur daudz un visādi nesanāk, apskrēju apkārt, mēģināju pavilkt, nesanāca, nu tad tur visiem bija interesanti, kā tiks pa tām durvīm, bet Nu, brīvdabā, kad mēs spēlējām, tad Anženieks bija, Ulds Anža bija dūders tajā reizē, un, protams, nu, tad ir ar mikrofoniem un viss, nu, viss ir savādāk, un ir pirmais skats, ka dūders iebrauc pagalmā, viņš ienāks trio ar Aleksi, un tad, tā kā, dūders grib iet, tā kā, prom, un tas Aleks saka, nē, es viņiem piepalīdzēšu, bet Anža... Pagriežās, un viņam bija ar zirgu jābrauc reāli, un tas zirgs tur stāvēja arī visi. Un viņš arī iet pie, un tad diezgan tālu jāiet. Un es saprotu, ka es palieku viena. Un tur divskats sākās Nūderam un Antonijai. Viņš iet pie tā zirga, viņam kaut kā. Un es kliedzu, dūder, bet tā kā ir mikrofona, viss skan vienkārši. Tumās tu jau nevar ietrāpīt tam partnerim ar to savu balsi mugurā nekā. Es redzu, kā viņš pārpļāvu iet pie zirga. Un tad es redzu visu saimi, kas ir ap to zirgu. Tevi tur gaida. Un tad viņš cēla, klibodams, nāca apakaļ. Raimondam cēlam bija tā, kā bija pirmais, kad viņš spēlēja Aleks arī uz nēra pamata, ka viņš arī atvēra logu un nepateica, ka dūders iebrauc pagalmā, bet pindaks iebrauc pagalmā. Un pindaks tajā pašā brīdī ir skatūs un... Un tad es saprotu, ka tur laikam viss, kam nebija slinkums saļima. Es īsti nezinu, kā. Ar ko izriet sakās improvizācija tajā brīdī? Ja? Man šķiet, ka... Nē. Antonija, man šķiet, tur tā kā viņai vajadzētu sarkt un bālēt, bet kas tur... Es esmu tieši kulisēs, es tieši gatavojos nākt. Man ir... Es tikai redzēju to Raimondu, to sejas izteiksmi, ka viņš pateica to pindaks. Man šķiet, ka bija pindaks iebrauc pagalmā. Un tad tu redzi, caur to logu, ka viss tā mājas saime tur kaut kā sāk pa malām dzīvoties un... Bet nu vispār par tiem jokiem ir patiesībā jāprast Dacei Bonātei, jo viņu, kad bija Zāra, tad tas, ko viņa tur sastrādāja, Teja nesdama. Nu, bet tur jau es saprotu, ka Zigis, tur jau viņš jau pirms katras tās Tejas nešanas, viņš bija jau, nu, negluži viegalā panikā, bet... Bet, jo tur viņiem bija rituāls, ka vienkārši uz katru to Tejas nešanu, un tad Zigurds vienmēr viņš pārbaudīja. Tad bija tā tasīte pielīmēta pie galda, tad bija tā krūzīte pielīmēta pie tasītes, tad bija karotīte ar medu, tad nu, visu, ko vien var iedomāties uz katru reizi. Un, nu, viens no jaukākajiem, man liekas, sveicieniem partnerim ir, ka viņi atnes saļānku ar visu olīvītu un visu tajā Tejas krūzīte. Bet es zinu, ka arī nākamās Zāras, teiksim, Zana Dombrovska, kad spēlē, viņi ļoti arī centās kopt šo tradīciju, ka Tejā ir jābūt kaut kādam jokam turklāt. Un vispār jau Zāras to dara arī kā tradīcija, ko varbūt mazāk redz skatītāji, bet man liekas, Dačuku pārspēt izdomā un kvantitātē, man liekas, nevienai vēl nav izdevies. Un tu, man liekas, jautājums ir, kas ir zaļajā krūzē uz skatuves? Ko kāri bauda? Pārsvarā, nedrīkst tā teikt, bet pārsvarā viņa ir tukša. Tas tāds. Tad tur varētu jaunu tradīciju mainīt. Jā. Jo, ja tur kaut kas nopilētu, kā kvastiņš vai kas, tad tur ar tām pastalām pēc tam tur varētu būt. Nē, bija kaut kāds viens, es neatrodu, bija kaut kāds. Nē, tas ir pašā sākumā, tad kad ir misijā, tad tur ir ūdens iekšā, bet tad, kad ir dancāšana, man šķiet, ka tad skatītāji neklausieties, tur ir iekšā. Nu, mīsta. Viss, ko sirds kākuši. Katrs, lai izdomā. Jā. Katrs ar atstā izdomā. Protams, ka visi zina par visi gaida vienu brīdi, parasti visvairāk, jā, droši vien, jā, tajā izrādē. Un ir atsevišķi amats pirotehniķis. Jā. Kurš uzņemās to atbildīgo lomu parasti? Jā. Profesionāls pirotehniķis. Šajā iestudējumā, jā, to dar. Tiešām, jā, profesionāls pirotehniķis. Jā, pirotehniķis. Un tiešām arī šoreiz viss tā tehnika ir gājusi uz priekšu. Jā. Ja iepriekšējā iestudējumā pie vadiņiem sēdēju es,
tad bija tiešām vadiņi. Tagad jau tur viss ir tā, ka... Agrāk tu biji pirotehniķis, jā? Man bija saistība, jā, ar to, jā. Tad atbrauc atveda, bet visu tur salikt, viss tas bija mans uzdevums. Bet nu, tagad pirotehniķis tā kā sēž tā kā ar militārists, viņam tādu podziņu tikai bģš. Jā, tad aiziet, jā, tur izšāk. Signāli. Mhm. Bet tas man šķiet arī ir kaut kāds tāds fenomens. Visi taču vienmēr zina un visi gaida to mirkli un vienmēr kaut kā tāpatās baidās un tais ausis ciet un vai diev, bet tas laikam arī ir tāds. Nu, visi kā dumpis vēlās, nu, vai kā skanis šāvās laukā. Nu, man šķiet tur arī ir leģendas. Bet vispār, ja mēs atkal atgriežamies padomāt, tas Blaumens, kurš zina tos klusējošos pelēkos latviešus, uzrakstīt lugākas, sprākst, krāsnes. Nu, bet, ka mums tas liekas, sprākst, krāsnes. Bet vienā latviešu viensētā kārtīgā mājā. Principā vienīgais mūrīts. Jā. Vienīgais sildelements. Nu, skandalozi. Nu, tur ir odziņa, ja, tā kā spilgtā odziņa, turpinājums sekos. Ja. Bet jums tagad ir, katram tagad šajā iestudējumā kaut kāda savu tāda, nu, man liekas, tāda, nu, nezinu, vai tad, nu, var teikt, tāda, nu, mīļākā aina, vai tāda, ko jūs visvairāk gaidiet, nu, kad tieši šajā brīdī, nu, būs tā aina, ko jūs tagad izdzīvojat visvairāk. Tā var būt aina, kas arī nav saistīta ar dūdarcu droši. Nē, tā es nevaru laikam tomēr. Nu, ja tā kaut kā, būtu nomaļus jānoliek no visa, tad Jāņu skats, tas par to daudzos runājus, par to sajūtu, un stāvēt tajā centrā, gaidīt tos vanagus un dzelskājus, bet patiesībā tos visu paaudžu savus kolēģus un vēl plusā ar bērniem, nu, tajā ir kaut kāds tāds maģisks brīdis, jā. Ka es te tā stāvu, un viņi nāk, un mēs te kopā esam, nu, kaut kāds tāds, jā. Es nekad neesmu tur tā stāvējis, kā nu, tādī. Nu, jā, tev tur jāraud kaut kur kaktiņā tajā brīdī. Nē, ir kaut kāds tas... Ļoti grūti ir izcelt tādu vienu mirkli, bet laikam, ja tā ir tieši pirms pašiem Jāņiem tas... kur Antonija saka, ko tev iznest? Lai nepaliek es tagad nekā. Un ka tieši tas kaut kāds tāds atkal kārtējais neizrunātais, kārtējais pārpratums, atkal kaut kas noklusēts, bet ka tieši tā mazā ainiņa, tur kaut kas man tanī ļoti uzrunā. Pirms tam arī, protams, un tālāk arī, bet es zinu ainu. Nu. Es visu gadu gaidu vienu ainu. Ka man brīžam prasa aptuveni, nu, kā aktris mājās izpaužās un kā, vai paciešās, vai es ciešos visu gadu. Jo tad es katrā izrādē četru šķīvjus sadauzu. Jā. Tā par visām reizēm vienkārši. Kopā? Nu, citreiz izdodās, trīs. Nu, jā. Ja dūdars tā maskāks, kriem pakaļ. Bet nekas ir jau skaidrs gana. Ir, jā. Principā viss Latvijā visi antikvariāti un uteņi principā jau ir, pateicoties Ditas radošai darbībai, ir gandrīz bešķīviem. Tā ir bauda. Jā. Tā ir bauda. Tev divi fantastiski mirkļi vienā iestudējumā. Jā, ja domājiet, esat bagāt. Sēd, gaida, ka viss nāk un pēc tam tiek šķāja. Tā ir šķīvis, jā. Nu, man jautājumu. Beigšies, tu vajadzētu kaut kādu smuku nobeigumu. Šķaidi šķīvis. Jā, tu šķaidi to nebūs. Vai nu runāties, vai šķaidīt. Vai šķaidīt šķīvis, jā. Labāk šķaidīt. Šķaidīt. Jo, ja runātos, tad nebūtu silmaču. Jā. Un vispār nebūtu daudz latviešu dramaturģijas. Un 21. Gadsimtā tā, ka viss ir šovs. Visam jābūt šovam. Blaumens uzrakstīja šovu jau gadsimtu apakaļ. Es no Ulda Aniņšas pārņēmu šo tradīciju. Man katru gadu gan nesanāk. Bet tad, kad ir pēdējā izrāde, tad vienu brīdi Ulds viņš nospēlē dūdaru un zveiz augšā pie frizieru meitenēm un viss globusi. Un vienu gadu arī es domāju, ka baigi forši.
Un man tieši krustmāte skatījās to izrādi. Un pēc tam, ir, protams, ir sadancāšana un kopā ar skatītājiem un viss. Un fiks noģērbās un zink! Un es saku, pakaļ, tev skatos bija parūka. Es saku, nē. Saku, nu kā, tikko nošķērēju. Bet tad šitas varētu būt. Jā. Pie uguns, kur. Vai ne? Paštēdišķīgs. Bet tas tā jā, kā mums tradicija. Ir, kad beidzās 22. Un mēs vēl dancājam ar publiku un viss. Tas tā kā izlaidums, vai, kad palaižu skolniekus vasaras brīvlaikā. Mums ir aptuveni tāpat. Tā kā tu mēs varam sagaidīt to jaunu frizūru? Varbūt. Varbūt es teiktu, bet tā ir labi, tā ir tiešām laba sajūta. Tas neatiecās uz sievu. Varbūt arī man jāpadomā. Kā bija toreiz, ka Egliens, kas tas bija? Saplēstā krūzi vai kur, ka viņam vajadzēja tos rudos matus. Jā. Rudi mati un rudas uzacis un kad Dita pateica, ka viņš čirsies no Egliena. Un tā Egliens atbildēja, ja viņš katru reizi šķirtos, tad, kad viņi maina matu krāsu, ka viņi vispār nekad kopā nebūtu bijuši. Tā kā. Mums jābūt elastīgiem. Nu, tad novēlēsim, lai skan, lai brīnišķīgi izrādi. Jā, un lai tā Blaumaņa tradīcija turpinās. Jā. Un, protams, mēs esam ļoti, ļoti pagodināti, ka varam atbalstīt. Un tad līgo. Līgo, jā. Un mūsu publikai arī ir iespēja vēl silmeču paņemt līdzi pie ugunskura. Bet bet tā ir tā tradīcija, es domāju, ko taisni, šis ir jauns tradīcijas sākums, kā mēs runājām par to bezalkoholisko rivūdi vai un to manu ķiršu frišiņu, Antonijas sevišķais. Uzdevumu nākamam gadam ir iedot. Jā. Nefiltrētā ieviņa. Jaunās tradīcijas, jā. Tā kā, ka mēs turpināsim, jā. Tā kā, ka tas bija ļoti, ļoti iedvesmojoši mums arī skatīties, kā to Blaumani un kā skroderdienu garšu. Tā kā, jo man arī vienmēr ir licies, ja, kad lasa kaut kāds dažādus darbus, kuros ir pieminēts alus, es reizēm uzdot to jautājumu, kā viņš garšo. Vai kā viņš garšotu, ja, vai kā tam rakstniekam viņš garšoja, ja, vai kā Blaumani viņš būtu garšojis. Tā ir atkal kaut kā tāda mana interesantā pieeja, kad es reizēm kaut ko lasu un skatos, protams, es no tās savas profesionālās puses. Tāpēc mēs interpretējam pa savam, ko mēs darām, un tu skatīsimies, jā, kā tā skroderdienu garša nonāk pie ugunskura šogad. Un nākamgad tradīcijas labs varam turpināt. Jā, turam viens otru pie vārdu. Jā, paldies jums. Paldies. Paldies. Klausies Nacionālo.